manu prāt, šeit mēs viņu izkrāvām. Tāds līcīts tur ir. Jā, jā. Tāda purvaina vieta laikam tur. Jā. Kāds tur kaut kāds zerbīt? Ir tā, kad nu jā, viņš it kā teica, kad nu, celšot, nu es sapratu, ka vairāk vai mazāk tas būs tā, nu, kad te uz vietas, jā, puslīdz būs viņš un nu, precīzāk, gan, nu, vēl bišķīt priednieku, es neesmu saticis, viņš kaut kur ir salā aizklīdzis, bet, nu, es domāju, kad nu, teiksim tā, ja brauc arī Valdemārs vienkārši, tad vēlams, nu, mēģināt saskaņot laikus, lai būtu aptuveni, līdzīgos laikos, lai cilvēks nav desmit reizes jārausta, bet nu, es saprotu, ka tas tā nebūs tāda. Nu, apmēram, nu, ja tanī brīdī viņš nav izbraucis, nezinu, teiksim, atbraucis jau uz salu vai kā, nu, tad tā notiek. Jo mēs arī atbraucām, nu, it kā uz četriem, bet nu, viņš tanī brīdī uz salu veda šito te, nu, Nikolai no fakultātes. Nu, liedzētu vēl dažas tādas savāki. Jās, ko es tikko uz tādu? Jā, jā, jā.
salā viena enalagma ciet higeru iekšā mežā. Bet ir stipri sveši vēl. Tas jau teica, ka esot samontējams no divām daļām. Jā, cita mēs esam. Jā, tā vēl ir sauna. Nu, jautājums, vai viņš ir pareizi noteikti. Uzmanību, lūgums lamatas neaiztikt. Lamatas uzstādi uzstādīti zinātnisku pētījumu veikšanai. Pētījums veids Daugavpils Universitātes Sistemātiskās bioloģijas institūts, un šī ir lamata L5, kurā jau pašlaik ir ierāpojušas divas lielās skrējvogles. Vispār tās ir loga lamatas, kurās ir domāts, ka kukainis lido, atsitās un iekrīt, bet šīs skrējvogles nelido. Šis savukārt ir cits lamatu tips. Šis ir stumbra lamatas un kukainīši rāpo, ielien maisiņā un ar tādu lociņu ierāpo un iekrīt burciņā. Uzveš. Pozē! Jā. Ķipa ķer. Vēreiz, otrais dubļs. Ne. Dubļs divi. Mārtiņ, vai te tu nevari ķert? Nu, meitenem par prieku paskrien. Bet tu tāpat to filmu nerādīšu. Nu, kā nerādīšu? Prieku tev par prieku. Es internetu ielikšu, visu redzies. Visa Latvija. Tu ieliec, ieliec. Nu, tāds viņš ir 28 gadi. Nē. Cik? 78. 28. 28.
Sāspiedzis. Mums kā slēgt trīcināja to ķermenīti, lai sasildītos. Labi, tagad tu stāvi, mums būtu otru aizlidojis. Vai esi tiklu? Nu, tagad laikam vairs ne. Bet pirms tam viņš smuki gāja uz riņķi. Nu, tagad iesaimies viņam gaismu. Ups. Jā, viņš baigi tā vienmērīgi, tā tamizām, bet tā izdarās, nāk visu. Nu, čepot, bet lietas jau nebūs. Nu, tāpēc, kur ir zirnis? Es tevi pie zirņa. Jā, jūs tā bijat, es tā vēl? Bez vajagšņu lietu. Ai, jau ir pie...